Sveiki! Mani sauc Vjačeslavs, un šodien kopā ar mani ir Rihards Migelps, torakālais ķirurgs, un Anna Saliņa, pneumoloģe un klinikas vadītāja. Un šodien mēs runāsim par plaušām vispār un plaušu slimībām iespējamām. Tātad vispār kā un kāpēc jūs no sākuma tāds jautājums, kāpēc jūs izlēmat kļūt par ārstiem, un varbūt cik tas aizņem jūs laika, kādas bija domas par to? Man tā ideja radās jau pamatskolā, faktiski sākuma skolā, un tā būtībā vēlme palīdzēt cilvēkiem, bet jau vidusskolas laikā tad pakāpeniski uz to gāju, un aptuveni jau 11. klasē jau bija skaidrs, kad startēšu medicīnas studijās, un to visu arī izdevās arī paveikt. Tā kā, tāds, rados īsti mediķi man nav. Paldies par uzaicinājumu. Jā. Tad, kad es jau mācījos vidusskolā, tad sapratu, ka medicīna iespējams ir tas, ar ko es gribu saistīt savu dzīvi. Un tad mirklī ir ļoti labi, ja ir kādi mentori vai cilvēki, kas palīdz to saprast. Un tad es arī devos pie attāla radinieka Bauskas slimnīcā uz ķirurģiju, pamēģināt, pastrādāt, saprast, ko nozīmē strādāt ar pacientiem. Un sapratu, ka tā ir mana sirdslieta, būt slimnīcā un strādāt ar pacientiem. Kāpēc jūs izvēlaties tieši šo specializāciju kā tādu? Es varbūt sākšu. Man atkal tā ir tāda... Manuprāt, tie cilvēki, ar ko mēs kopā strādājam, viņi jau ļoti ietekmē. Sanāca strādāt ar doktoru Kravali, toreiz jau Stradiņas slimnīcā vēl. Viņi pieaicināja strādāt nodaļā un sapratu, tā ir burvīga iespēja. Pneumoloģija ietver gan tādu holistisku pieeju pacientam, gan iespēju strādāt ar rokām, jau invazīvās manipulācijās, gan arī šo ambulatoro darbu. Tā kā ļoti plaša specialitāte, kura piedāvā daudz iespējas, un mani ļoti, ļoti aizrāva. Jā, es savukārt, kā jau daudzi ārsti, studiju laikā sāku strādāt slimnīcā, un tā sanāca, ka strādāju par sanitāru slimnīcā, tieši plaušu slimnīcā un pie plaušu operācijām. Tā bija vienreizēja pieredze, un tas bija tik ārkārtīgi interesanti. Un pēc tam studiju laikā redzēju arī daudz citas specialitātes, bet šī bija tā, kas tā kā ieķērās, un to es arī nolēmu turpināt. Super. Ejam tad tālāk. Kā vispār ir organizēta mūsu plaušu sistēma un kā tā darbojas? Kādas ir galvenās funkcijas varbūt? Varbūt es tad varu izstāstīt, ka mēs medicīniski, kad parasti runājam par respiratoro sistēmu, kur ietilps ne tikai plaušas, bet arī elpceļi un augšējā elpceļi, ieskaitot degunu. Pats svarīgākais jau ir šī skābekļa un ogļskābās gāzes apmaiņa, kas tad arī notiek plaušās, kādēļ tās tik ļoti būtiskas. Lai mēs uzņemtu pietiekami daudz to, kas ir vajadzīgs, šī gadījumā skābekli, un izvadītu to, kas nav vajadzīgs, ogļskābo gāzi. Rihard, varbūt jūs varētu pastāstīt, kādas bīstamas plaušu slimības ir vispār pastāv tādas, kāpēc tās rodās? Jā, ne visām slimībām, diemžēl, mēs zinām vienu skaidru cēloni, bet bīstamu plaušu slimību ir daudz. Un, tas, ar ko es saskaros visbiežāk, ir plaušu vēzis. Tā ir tiešām nopietna un bīstama saslimšana. Un, tā nav visbiežākā skaitliski no onkoloģiskajām saslimšanām, bet tā ir, diemžēl, numur 1 mirstības ziņā. Un tā gan ir liela problēma. Un tā ir tāda slimība, ar ko es saskaros visbiežāk savā praktiskajā darbā. Pārējās slimības arī ir ļoti nopietnas. Ir hronisko obstruktīvu plaušu slimība, tā saucamais saīsinājums HOPS, ir astma, ir dažādas iekaisīgas saslimšanas, pneimonijas, jeb tautā sauc par plaušu karsoni. Uzreiz
varbūt vēl var papildināt kādu. Un tad noteikti, kas ir tās pneimologa interesējušā tēma, ir arī visas šīs retās slimības, vai tāda ir sarkoidoze, ir plaušu fibroze, ļoti daudz dažādu slimību, kas tik tiešām ir interesantas gan no tā izcelsmes veida, ka dažām mēs zinām, kā viņas veidojās, bet ir tādas, ka mēs vēl joprojām nezinām, kas ir šie faktori, kas viņas ir izraisījušas. Un tādā kopdarbā torakālie ķirurgi un pneimologi tur arī veidojas tas kopums pacientam, kā mēs viņu varam labi aprūpēt no visām pusēm. Kādas tad varētu būt tās slimības pusauģiem visaktuālas, tās populārākas? Viena no tādām slimībām ir, ar ko pusauģi saskarās, tā varbūt visbiežākā droši vien būtu bronhiāla astma vai kādi akūti, akūtas elpsveļu, infekcijas, tāda kā bronhīti, piemēram. Bet attiecībā uz ķirurģiju, tad es domāju, ka viens no biežākajiem ir traumas, kur var būt kādi ribulūzumi. Un viena tāda saslimšana, ar ko tiešām pusauģi saskarās, ir pneimotoraks. Tātad, ka plaušu galotnēs mēdz būt tādi sīki pūslīši, kuriem plīstot starp ribām un plaušu parādās tāds gaisa slānis, un ir grūtāk elpot, tas viss ir sāpīgi. Un, šādos gadījumos bieži vien ir nepieciešams invazīvas manipulācijas un kādreiz pat arī operācija. Anna, varbūt jūs varētu pastāstīt, vai pastāv ģenetiskā nosliedze uz plaušu slimībām, un kā tas vispār, kā to var konstatēt? Jā, pastāv. Ir tādas slimības, kurām jau mēs zinām, ka tiešām tur ir tāds jau atklāts viss un skaidrs, vai ne viss, daļa vienmēr var vairāk, un tad ir tādas, kurām mēs domājam, vai mēs redzam, ka ir šī ģenētiskā ietekme par tādām, kas jau ir ļoti ar ģenētiku saistīti. Ja mēs runājam, tad kā viena no tādām būtiskākajām pneimoloģijā būtu cistiskā fibroze, kas skar jau bērniņus ļoti mazā vecumā, tādēļ arī tiek veikts šis skrīnings dzemdību namā jau, lai saprastu, vai bērniņam varētu būt cistiskā fibroze vai nē, un tad attiecīgi varētu pielietot jau ārstēšanu laicīgi, lai neveidotos nopietnāk jau plaušu bojājums, lai varētu pietiekami ātri reaģēt. Un tad, piemēram, ir arī tāds alfa-1 antitripsīna deficīts, ko mēs arī varam ģenētiski testēt, ir dažādas mutācijas, un tur atkal ļoti svarīgi ir atkal šī ārējās vides smēķēšanas ietekme, ka veidojās daudz lielāks tas plaušu bojājums, ko mēs redzam. Un to mēs arī ikdienā saviem pacientiem testējam, ja mums ir obstruktīva plaušu slimība vai izteikti emfizēma, bronhektāzes, tādas izmaiņas bronhos, jau elpceļos, un tad ir šīs citas slimības, kur mēs zinām, ka ģenētika spēlē lomu, piemēram, gan astmas attīstībā, gan mēs iepriekš arī runājam par plaušu vēzi, bet vēl nav skaidri tādi, kas tieši mums būtu jāskatās, bet mēs ejam noteikti pasauli iet uz to, lai mēs labāk izprastu, kas tad ir pamatā šīm slimībām un kā mēs varētu pēc iespējas ātrāk izdarīt tā, lai šis plaušu bojājums nerastos. Jūs teicāt par to, ka smēķēšana ietekmē tas tā kā pasīva vai aktīva vai abas? Abas viennozīmīgi. Vispār gaisa kvalitāte arī ietekmē, protams, plaušu veselību. Un jau šobrīd arvien vairāk, kad mēs runājam par hronisku obstruktīvu plaušu slimību, ja kādreiz runājām tieši par smēķēšanu kā vienu tādu lielo faktoru, tad arvien vairāk runā par to vispārējās vides ietekmi, kad jau principā pirms bērna piedzimšanas jau par to, kā ja māte smēķē un attīstībā ja ir piemēram daudz infekcijas slimības, tad šis hroniskais plaušu bojājums rodās. Un tā mēs arī savā veidā pārmainam jau definīcijas, jo ir arī skaidrs, ka mums ir jāskatās tālāk, kā mēs arī varam vides faktorus ietekmēt un par to domāt. Plaušu ārsts arī domā par vidi, lai mēs varētu uzlabot šiem pacientiem to dzīves kvalitāti un mazināt plaušu bojājumu. Ārsta darbs pēc būtības vispār ir tāds tā kā zināmā mērā tā kā detektīva darbs, un ir daudz nezināmo lietu, daudz nezināmo faktoru, un tad ir jāmēģina tie noskaidrot. Tātad Latvijā mums ar gaisa kvalitāti pagaidām viss ir ļoti labi. Tas īsti tā kā nav Ķīnā, kad tur problēmas rastos. Latvija nav sliktākajā pozīcijā, un mūsu kaimiņu valsts Igaunija vienā no nesenajiem gaisa kvalitātes topiem ir ierindojusies tuvu augšgalam.
Es nedomāju, ka pie mums tā situācija varētu būt pilnīgi atšķirīga. Bet, protams, ka tā ir problēma, ar ko mēs nākotnē saskarsimies arvien vairāk. Es domāju, ka industrializācija skars arī mūs. Problēma ar gaisa kvalitāti telpās, tā ir aktuāla arī pie mums. Tātad, Rihard, pastāstiet, kādi ieradumi var negatīvi ietekmēt plaušu veselību un kā smēķēšana vispār, kādi riski varētu būt? Smēķēšana, protams, kā jūs minējāt, ir tas plaušu veselībai tas postošākais un īstenībā izplatītākais. Tur ir ļoti daudz no smēķēšanas problēmu, gan onkoloģiskās saslimšanas, un te es nerunāju tikai par plaušu vēzi. Smēķēšana izraisa arī citu audzēju attīstību, arī, piemēram, hronisko obstruktīvu plaušu slimību, arī citu slimību, patoģenēzē. Šī smēķēšana ir ārkārtīgi būtisks moments, bet runājot par tādiem kaitīgajiem faktoriem, ir daudz faktoru, ko mēs nevaram ietekmēt nekādi. Bet smēķēšana ir ārkārtīgi liels, būtisks faktors, un mēs to varam ietekmēt. Un tas ir svarīgi. Un tad runājot par smēķēšanas veidiem, tur veipi, ūdenspīpes, tā tālāk, cik tas ietekmē, varbūt kaut kas ir sliktāk, veselīgāk pēdiņās, protams. Protams, atšķirības starp šiem smēķēšanas veidiem pastāv, un arī tā ietekme noteikti ir. Kaut kādas atšķirības šajā ietekmē ir, bet runājot par šiem piemēram, veipiem, nav pagājis pietiekami daudz laika, lai identificētu konkrētas slimības, konkrētas patoģenētiskos mehānismus, kādā veidā tieši tas darbojas, bet ir skaidrs, ka jebkas, ko mēs ieelpojam, jebkādi degšanas produkti vai izgarojumi vai tvaiki no kaut kādām, īpaši nedabīgām kaut kādām substancēm, vielām, tas pēc definīcijas kaut kādu kaitīgu ietekmi noteikti rada. Vienkārši šeit nav pagājis pietiekami daudz laika, lai to tā skaidri definētu. Bet katrā ziņā nekas labāks par svaigu gaisu plaušām nav. Viennozīmīgi, jā. Anna, pastāstiet, vai alerģijas var ietekmēt, piemēram, manu plaušu veselību un ko man ar to darīt vispār? Kad mēs runājam par alerģijām, tad visbiežāk to, protams, saistam ar astmu, alerģisku astmu, kur tiešām mēs redzam šo saistību, bet tas nav tik viennozīmīgi. Var arī gadīties, ka jums ir alerģijas un nav astmas. Līdz ar to, ja mēs skatāmies, ja ir šī situācija, kad ir astma un alerģija, tad, protams, ir jāizvairās no šiem alergēniem vai faktoriem, kas to ietekmē. Mums ir pacienti, piemēram, ar kaķiem, kurai ir alerģija uz šo kaķi, tad, protams, tas nav labi, un šīs plaušu kairinājums notiek pastāvīgi, un no tā būtu jāizvairās. Un tad vēl ir arī dažādas retākas slimības, kur šis alerģiskais faktors spēlē lomu, un tas, ko mēs rekomendējam, principā, ja ir alerģija, kas ietekmē plaušu veselību, tad, protams, no šī alergēna ir jāizvairās. Tad vai vispār ir iespējams izārstēt astmu? Astmu viennozīmīgi ir iespējams kontrolēt ar attiecīgiem medikamentiem. Vissliktākais ir, ka šī astma ir nekontrolēta un ir labāk, sliktāk un netiek lietoti medikamenti. Par izārstēšanu astma var ieiet tādā kā remisijā. Ja, piemēram, mēs zinām, ka ir šī literatūra par bērniem, kad ar laiku šī astma tā kā izzūd, vai mēs teiktu, ka viņi var izārstēt. Savā veidā jā, bet mēs to tomēr uztveram par hronisku plaušu slimību, kurai pastāv un viņi var atkal recidivēt. Tagad būs tāds jautājums ļoti aktuāls. Jau pagāja, protams, laiciņš, bet vispār, Rihard, pastāstiet, varbūt kādi piesardzības pasākumi man jāievēro, piemēram, epidēmiju laikā, kad bija Covid-19. Tā ir būtībā tāda personīgās higienas pamatprincipi, arī šīs maskas un respiratori, tie noteikti deva efektu.
Protams, neviens no šiem pasākumiem nav teiksim, lietojams izolēti no visa pārējā. Bet ļoti būtiski ir saprast, un teiksim, to es vēlos arī pasvītrot, ka vakcinācija, kas bija Covid-19 šīs epidēmijas laikā, pirmo reizi cilvēces vēsturē mēs tikām pie vakcīnas tik ātri. Jā, teiksim, pēc šīs teiksim, slimības uzliesmojuma. Un tas kā reiz ir pateicoties, tas zināmā mērā ir saistīts arī ar vēža pētījumiem, kur šie te vakcīnu veidošanas pamatprincipi tā sākotnēji tos bija plānots izmantot vakcīnās pret vēzi, bet pateicoties šīm te zinātniskajiem jau, teiksim, atklājumiem, bija iespēja šo te vakcīnu ļoti, ļoti ātri izveidot, un teiksim, šī vakcīna tiešām izglāba ļoti daudz dzīvību. Tāpēc šajā informācijas teiksim, troksnī, kas mūsdienās ir masu medijos, internetā, ir ļoti svarīgi neapjukt un klausīties teiksim, konkrētās nozares autoritātes un arī pašam kritiski vērtēt to, ko es redzu, ko es dzirdu. To es noteikti gribētu uzsvērt kā būtiskāko. Un droši vien arī tās elementārās normas, ko mums nācās atgādināt, tā pati roku higiēna, mazgāšana, dezinfekcija, kā mēs klepojam, šķaudam, ka mēs nedodamies uz darbu vai uz sabiedriskām iestādēm ar respiratoriem simptomiem, tādas ikdienišķas lietas, kuras patiesībā ir ļoti aktuālas bijušas visos laikos, bet varbūt mums šī pandēmija atkal atgādināja, cik tas tiešām ir būtiski pasargāt ne tikai sevi, bet arī apkārtējos. Esmu arī dzirdējis tādu statistiku par to, ka tās maskas velkāšana un tad higienas tā uzlabošana pandēmijas laikā arī samazināja citas slimības, tur izplatības, tur gripa un tā tālāk. Ļoti pareizi, un mēs to arī redzējām ar hroniskas obstruktīvas plaušu slimības uzliesmojumiem, ka principā šie pacienti bija brīvāki no respiratorām infekcijām tieši saistībā ar personīgās higienas pasākumu uzlabojumiem. Un tad pastāstiet varbūt par kādiem simptomiem man jāuztraucās un jākonsultējas ar ārstu, ja kaut kas notika. Es domāju, pats svarīgākais ir sevi saprast, cilvēkam pašam ieklausīties savos simptomus. Ja mēs runājam par jebkādām sūdzībām, kas ir ilgāk par 3 nedēļām, piemēram, klepu, tad jau, ja mēs runājam par hronisku norisi, un tad pilnīgi noteikti. Ja? Bet ir arī šīs akūtās situācijas, kad varbūt akūta situācija ar temperatūru, klepu, tad noteikti arī būtu jāvēršas pie ārsta. Es domāju, ja cilvēkam ir bažas par savu plaušu veselību, tad vienmēr labāk būtu pārbaudīties, saprast, vai nav kaut kas jādara lietas labā un jāvēršas pie ārsta. Jā. Bet, ja mēs runājam par tādām vienkārši pārbaudēm, lai pārbaudītu plaušas, es domāju, ka tas nav īsti nepieciešams. Varbūt noteiktām riska grupām. Jā, riska grupām gan, jā. Un, tas šobrīd tāda ļoti aktuāla lieta visā pasaulē ir plaušu vēža skrīnings, kur izmanto zemes devas datortomogrāfijas izmeklējumu. Diemžēl tas skrīnings vēl pie mums šobrīd vēl nav, bet es domāju, ka tuvākajos gados par to mēs noteikti arvien biežāk runāsim. Bet kamēr nav šis skrīnings, mums ir rentgenogrammas, kas, protams, ar to var daudz ko palaist garām. Protams, ka pētījumos nav tā efektivitāte ir ar trūkumiem, bet tajā pat laikā katru gadu ļoti daudziem pacientiem plaušu vēzis tiek atklāts agrīnā stadijā tieši pateicoties tam, ka viņi ir veikuši šo rentgenogrammu. Un tādēļ es ieteiktu neaizmirst par šo izmeklējumu, kamēr mums nav šī plaušu vēža skrīninga programma. Es
Varbūt to gribēju pieminēt, mēs tā runājam par tām riska grupām, varbūt, lai visiem būtu skaidrs, par ko mēs runājam. Protams, ka pacienti vai cilvēki, kas smēķē, ir riska grupa pneimologa un torakālā ķirurga redzes lokā. Un tad mēs šiem cilvēkiem noteikti daudz aktīvāk veiksim izmeklējumus un skatīsimies, ja viņi parādās kādas sūdzības, mēs vienmēr paturam prātā, ka šī onkoloģija varētu slēpties apkārt, jo tas smēķēšana ir nozīmīgs riska faktors plaušu vēža attīstībai. Tad, piemēram, saspiešana krūtīs, apgrūtināta elpa arī ir tādi simptomi, ar kuriem vajadzētu vērsties pie ārsta. Noteikti vajadzētu īpaši tādēļ, ka vispār šādi simptomi var būt raksturīgi ne tikai plaušu slimībām, un arī sirds slimības, arī nervu sistēmas saslimšanas, arī barības vadu patoloģija var būt par iemeslu šādām sajūtām. Bet izmeklēties noteikti vajag, un tā kā Anna uzsvēra, ja vairāk par 3 nedēļām turpinās simptomi, es domāju, ka noteikti vajadzētu meklēt ārstu palīdzību. Tad es domāju, arī svarīgi ir pašam pacientam sevi saprast, kas izraisa šos faktorus, un analizēt savas tās, vai tas ir, jo aizejot pie ārsta, noteikti sakošie jautājumi, vai tas jums parādās pie slodzes, vai tas jums parādās stresa situācijā, vai guļus, vai sēdus. Tā kā pašam pāanalizēt arī, ar ko tas ir saistīts, vai ar kādu vides maiņu un tā tālāk. Pievērst uzmanību, jā. Tātad es pats nodarbojos ar peldēšanu vairākus gadus un taisīju arī testus par plaušu tilpumu. Un tad vispār tāds jautājums, kā tas tilpums vispār ietekmē, vai sports ietekmē, kā fiziskā sagatavība ietekmē plaušu veselību vispār. Mums pneimoloģijā ir tāds ļoti labs tests. Man ļoti patīk kardiopulmonālās slodzes tests, kur mēs tieši izvērtējam šo fizisko varēšanu un plaušu tilpumu un to sirds asinsvadu sistēmas darbību. Un mēs zinām no pētījumiem arī pacientiem, kuriem ir plānotas plaušu vēža operācijas, kuri, piemēram, šobrīd tā plaušu funkcija ir sliktāka. Rehabilitācija ir viens no reālām lietām, tā kā fiziskās aktivitātes, kā mēs varam viņiem palīdzēt un nonākt arī stāvoklī, ka tomēr tas būtu iespējams operēt. Šie pētījumi, manuprāt, visi arī liecina par to, ka slodze, fiziskas aktivitātes uzlabo plaušu funkcionālos rādītājus. Jebkurā gadījumā, jebkura aerobā slodze, plaušu un sirds, jo abas šīs sistēmas jāskata kopumā, ir veselīga, ir vērtīga, un jo lielāku slodzi jūs spējat tolerēt, jo augstākā stāvā jūs varat uzkāpt bez apstāšanās, jo smagāku slimību vai grūtāku operāciju jūs varat pārciest bez sarežģījumiem. Un, diemžēl mums regulāri ir pacienti, kuriem diemžēl nāks atteikt operāciju tādēļ, ka plaušu funkcionālā rezerve ir nepietiekama. Ja? Protams, šādos gadījumos pastāv arī citas ārstēšanas iespējas, bet tomēr plaušu operācija kā efektīvākā metode, diemžēl, šādos gadījumos nav iespējama. Tātad rekomendācijas būtu sākt kaut kādu sporta aktivitāti, lai uzlabotu? Jā, ir situācijas, kad ir iespējams šo koriģēt, un tas ir tas, ko Anna jau minēja, kad ar tādu rehabilitācijas kursu ir iespējams šos rādītājus uzlabot un šo operāciju izturēt. Bet ir, diemžēl, pacienti arī, kuriem šī plaušu funkcija ir pārāk zema. Lielākoties tas ir saistīts ar tādu ilgstošu smēķēšanu, tiešām ikdienas smēķēšanu un kādreiz arī pat vairāk kā paciņu dienā, bet ne tikai. Rihard, pastāstiet, kādi ir visefektīvākie plaušu slimību profilakses veidi? Tātad jau šī fiziskā aktivitāte, individuālās higienas pasākumi, tā uzreiz tagad tā. Es domāju, ka tas ir vakcinācija, ko mēs varētu uzskaitīt it sevišķi pacientiem, kas ir riska grupās, kam ir šīs hroniskās plaušu slimības, tad, lai viņus pasargātu, mēs jau preventīvi rekomendējam vakcināciju. Un droši vien arī
skatīties to ikdienu, ja mums ir tā gripas epidēmija un ir, cilvēkam ir tā hroniskā plaušu slimība, būtu jāievēro tomēr nedaudz vairāk šie piesardzības pasākumi. Tas tā tīri no loģikas. Jā, arī būtiski ir arī saprast to, ka, ja, teiksim, mums skatās jaunieši, tad varbūt, ka viņus pašus gripa bez kaut kādiem tādiem smagiem riska faktoriem varbūt neapdraud. Bet viņi noteikti tiekas ar saviem vienaudžiem, viņi tiekas arī ar vecākiem cilvēkiem, ar saviem vecākiem, ar vecvecākiem, kuriem šīs slimības var būt un kur ir šajā riska kategorijā. Un ir Latvijā arī cilvēki, kam ir stipri novājināta imunitāte. Un, teiksim, ejot, varbūt mēs ar viņiem ikdienā strādājam vai tiekamies, un mēs to nemaz nezinām. Un mūsu šī vakcinācija pasargā ne tikai mūs, bet arī apkārtējos. Tas ir ļoti būtisks moments. Kā tad plaušu veselība ir atkarīga no dzīvesveida, piemēram? Vai var uzlabot plaušu veselību, mainot dzīvesveidu? Noteikti, jā. Fiziskā aktivitāte ir viens regulāra aerobā slodze. Tas ir ārkārtīgi būtisks moments. Smēķēšanas atmešana, visi šie veipi, ūdenspīpes, tas noteikti nav veselīgi. Arī vide, ja mēs dzīvojam piesārņotā vidē ar sliktu gaisa kvalitāti, to noteikti, tas nav vienkārši vienmēr visiem, bet to noteikti var mainīt. Par gaisa kvalitāti telpās, tas, protams, arī, jā, ja mēs, teiksim, arī darbs, jā, teiksim, ir cilvēki, kas strādā, piemēram, par metinātāju, jā, un tas ir ārkārtīgi bīstams moments, jā, ir cilvēki, kur strādā ar koksnes, teiksim, putekļiem vai stikla šķiedras putekļiem, šie ir, teiksim, vai kaut kāda, teiksim, vai akmens slīpēšana, jā, kur ir, silikozes, piemēram, varbūt ar oglēm, jā, tas teiksim, šo visu var ietekmēt. Arī šie piesardzības pasākumi tieši, jo plaušām ir tāds labums, ka viņas diezgan labi sev spēj kompensēt līdz noteiktam momentam, kad rodās šis hroniskais bojājums, ja, un kad jau tiek parādās simptomi, bet var paiet gadi līdz uzkrājās šie nevēlamie efekti. Ja, līdz ar to būtu sevi jāpasargā pirms vēl ir radušies simptomi. Arī tāds varbūt aktuāls no tautas jautājums par pelējumiem mājās arī, vai tas ietekmē plaušu veselību un kā tas varētu ietekmēt plaušu veselību? Mēs vienmēr jautājam arī saviem, vienmēr, bet ļoti bieži jautājam šo jautājumu, vai jums ir pelējums, jo ir arī tādas noteiktas slimības, kas saistīts ar aspergilu, gan alerģiskas reakcijas, un tas ir kā nozīmīgs faktors, un līdz ar to tur arī mēs varam šo vidi ietekmēt. Jā, tas noteikti ir nozīmīgi. Tātad, kādas ir visbiežāk sastopamas kļūdas, ko cilvēki pieļauj rūpējoties par plaušu veselību? Te būtībā mēs jau faktiski runājām par šiem kaitīgajiem faktoriem, un es domāju, tāda šo kaitīgo faktoru ignorēšana un teiksim, sevis nepasargāšana no tiem, tas ir ļoti būtiski. Es domāju, ka diezgan būtiski ir arī tas, ka daudz cilvēki ilgstoši nevēršas pie ārsta ar nopietniem simptomiem. Tas pats klepas, piemēram. Ja? Arī tāda slimība kā tuberkuloze joprojām, diemžēl, joprojām nav izskausta. Un mums nākas sastāpties arī ar pacientiem, kuri ar plaušu tuberkulozi, teiksim, kuras tuberkulozes dēļ nonāk slimnīcā jau tādā ļoti smagā stāvoklī. Un, tā retrospektīvi skatoties, visticamāk, viņi ir diezgan ilgu laiku, vairākus mēnešus vismaz, ir turpinājuši iet uz darbu vai uz kādu izglītības iestādi un arī šo slimību izplatījuši tālāk. Un, teiksim, tāpēc arī ļoti būtiski laicīgi vērsties pie ārsta. Varbūt kaut kādas tautas ārstēšanas metodes un mīti par to, ka cilvēki paši sevi ārstē un ar to neiet pie ārsta. Droši vien šeit varbūt loma spēlētu šī alerģiskajā kontekstā, ja mēs runājam par ir tāda diagnoze kā hipersensitīvs pneimonīts, kas ir rodās plaušās kā alerģiska reakcija vai pārāk jutīgi uz kādu organisku vielu, tad ir gadījumi, kad ir šie
mitrinātāja gaisa, kur tad ir izveidojies kaut kāds tas vai tenīs sastāvā, vai turpat iekšā ir kaut kāds šis faktors, kas izraisa reakcijas. Tādi ir gadījumi, bet tie ir atsevišķi gadījumi ar cilvēkiem, kam tādi ir izveidojušies. Kas vēl? Varbūt tur par mīts par pienu, ka dzerot pienu uzlabo plaušu veselību, vai elpojot kartupeļu iztvaikus. Es saprotu, ka es nezinu mītus, jo neviens man nav teicis par pienu. Es noteikti nevienu pētījumu neesmu lasījis par to, ka piens uzlabotu plaušu veselību kaut kādā veidā. Jā, un par šobrīd mēs strādājam tādā laikā un dzīvojam, kad ir šī uz pierādījumiem balstītā medicīna, kur šos pierādījumus, lai mēs saprastu, ka kaut kas ir efektīvs, mums būtu jāsavāc arī šie pierādījumi. Un par daudzām tautas metodēm šādu pierādījumu vienkārši nav. Līdz ar to, un arī tajā skaitā par kaitīgumu izteiktu, ja mēs gribētu runāt, tad jā, tur ir vieta pētniecībai. Man kopumā ir sajūta, ka šādu pašārstēšanās metožu lietošana ir mazinājusies. Man ir sajūta, ka ir mazinājusies. Es vēsturiski esmu dzirdējis arī par tādām viennozīmīgi kaitīgām metodēm ārstēšanās ar benzīnu vai visādas ārprātīgas metodas, bet tās šobrīd es ar to nesastopos praktiski. Es domāju, ka cilvēki kopumā kā sabiedrība arī aug un attīstās un arvien vairāk spēj redzēt atšķirību starp tādām zinātniskām metodēm un kādu kaut ko nepierādītu. Manuprāt, arī varētu būt saistība ar to vispār medicīnas attīstību kā tādu, jo skaidrs, ka ja pacientam nav vairs opciju, vai viņš jūtās nesadzirdēts, vai nav šo iespēju vēršoties pie ārsta, tad rodās šīs blakus visādas alternatīvie veidi, kā viņi cenšas palīdzēt. Jo medicīna labāk attīstās, iet uz priekšu, un jo vairāk mēs spējam pacientam tiešām palīdzēt, un tā ļoti nozīmīgi šobrīd, piemēram, arī plaušu vēža attīstība ir, es domāju, ļoti iespaidīga pēdējos gados. Līdz ar to tas varbūt arī palīdz šo mazināt. Es nezinu, tas tik tāds pieņēmums. Vai vispār ir veselīgi elpot tīru skābekli? Un par skābekļa terapiju varbūt nedaudz varētu pastāstīt arī. Skābeklis arī ir medicīnisks produkts, un tas ir nepieciešams tad, kad tas ir nepieciešams. Mums ir noteikti kritēriji par skābekļa piesātinājumu asinīs, kad mēs uzskatām, ka būtu jādod vēl papildus vai nebūtu jādod. Līdz ar to, un arī mēs skābekli varam izlietot tikai tik, cik varam. Mēs nevaram izlietot to vairāk, uzņemt. Ja? Un es domāju, ja kādam cilvēkam rodās doma, ka viņam vajadzētu skābekļa terapiju, tad ir jāstāsta tāds kopums, kas ir ar hemoglobīnu, kāda ir asinsaina, vai tur nav vēl kādi mazie faktori, kas to var ietekmēt. Un, jā, vienmēr būtu šis jautājums, kādēļ? Kādēļ ir tāda vēlme? Es vēlos uzsvērt, ka tīrs skābeklis tīrā veidā ir patiesībā ir kaitīgs, vairāk kaitīgs nekā palīdzošs. Un ir ļoti šaura cilvēku, pacientu grupa. Un biežāk tie pacienti ir tādi, kas tiešām ārstējas slimnīcā, nevis staigā pa ielu, kuriem šī skābekļa terapija varētu būt nepieciešama mājās. Bet tā tiešām ir tāda salīdzinoši neliela cilvēku grupa. Tādam ikdienā cilvēkam noteikti nevajadzētu elpot tīru skābekli. Es arī vēl varbūt pieminot pie šā, es pilnīgi piekrītu, un ir arī pacientu grupa, kurai skābeklis var būt tiešām bīstams. To elpojot par daudz paaugstinās ogļskābā gāzi, un cilvēks var iekrist komā. Līdz ar to ir jāizvērtē, un ārstam jāizvērtē šīs indikācijas skābekļa terapijai. Tātad visiem zināms, ka mums Latvijā ir diezgan tāds ļoti mainīgs laika apstākļi, un tad kā vispār kāda ieteikuma plaušu uzturēšanai augstajā laikā, ziemā, rudenī? Būtībā augstums vai augsts gaiss tīri,
Ja deguns un mute ir kārtībā, tad augstais gaiss tā tiešā veidā plaušas neietekmē, nebojā. Un te vairāk augstajā laikā saslimstība biežāk pieaug tādēļ, ka mēs vairāk uzturamies neveidinātās telpās. Un tas ir tas pamatmoments. Protams, es nerunāju par arktiskiem apstākļiem, kuri pie mums ir praktiski nav sastopami, bet tāda Latvijas ziema, rudens, pavasaris, arī vasara mums ir īstenībā, tas klimats mums nav slikts un, teiksim, putekšņi gaisā ir salīdzinoši īsu laiku. Tāds kaut kāds cieto daļiņu piesārņojums gaisā ir salīdzinoši maz. Arī tas gaiss ir tomēr diezgan mitrs kopumā. Ja? Es domāju, ka tas mūsu klimats nav īsti problēma. Ja? Ir cilvēki, kuriem ir tiešām kaut kāds, es esmu dzirdējis, ka cilvēki ar astmu pārceļoties, dzīvot Spānijā, ka viņi jūtās labāk. Ja? Ja tas tā ir, tad tādiem pacientiem tas var derēt, ja? bet tā, es domāju, kopumā mūsu klimats ļoti nav slikts. Vai ir veselīgi, piemēram, aizsegt seju ar šalli? Un tad es dzirdēju, ka vienkārši tas mitrums paliek šeit starp šalli un muti un ieelpojot to augsto mitrumu, tas arī kaitē veselībai. Vai tas arī ir mīts? Nezinu, ja tas gaiss ir ļoti augsts, varbūt, bet būtībā šo funkciju izpilda deguns. Ja? Deguns jau to gaisu arī pirmkārt sasilda, mitrina. Un, ja augšējā elpceļi ir veseli, tad es domāju, tai nevajadzētu būt lielai problēmai. Ja iet runa par kādām sportiskām aktivitātēm, kā piemēram, varbūt skriešana ziemā vai biatlons vai slēpošana, varbūt tajā gadījumā varbūt vai pie kādiem izteikta augstuma varbūt tad. Es domāju, veselam cilvēkam nevajadzētu būt problēmām. Mēs varētu runāt par organismu stiprināšanu kā tādu, lai mazāk noķert varbūt kādus vīrusus, kas, protams, vairāk cirkulē šajos mitrajos, vēsajos laika posmos. Bet, man arī liekas, mums ir burvīgi laika apstākļi. Varbūt tad parunāsim ar ķirurgu par operācijām tagad. Un, vispār, kādas visbiežāk ir operācijas, ko jūs veicat, un vispār būt tāda personīgi, kā jūs jūtaties operāciju laikā? Īstenībā ir tā, ka neskatoties uz to, ka plaušas var būt vērtējums kā viens orgāns, bet operāciju veidi ir ļoti daudz un dažādi, un būtībā mēs zinām, ka labai plaušai ir 3 daivas un kreisai 2, un būtībā katras daivas, izņemšana, lobektomija, tā ir arī faktiski tāda biežākā operācija. Šī lobektomija atkarībā no daivas ir pavisam atšķirīga. Tādēļ tā ir vērtējama nevis kā viena operācija 5 dažādos izpildījumos, bet 5 dažādas operācijas. Ir arī ļoti daudz dažādu citu operāciju, arī uz plēres, arī krūškuru siena, diafragma, videne. Tas viss, tam visam ir vieta. Operācijas šobrīd, vairumu operāciju mēs veicam ar tādu nelielu, apmēram 2 līdz 4 centimetrus tādu garu iegriezumu starp ribām, parasti sānā. Tātad krūškurvī tiek ievadīta tāda tievu videokamera, mēs skatāmies ekrānā un operējam tieviem instrumentiem. Un šī metodika ir atzīta par tādu vismazāk invazīvo un tāda, veicina ātrāku atveseļošanos. Protams, šādas operācijas prasa papildus iemaņas, papildus specifiskus instrumentus. Šīs operācijas prasa tādu ļoti labu sadarbību arī ar anesteziologu. Bet tas ieguvums pacientam ir acīm redzams. Šādas operācijas šobrīd ir vairumā. Tādas operācijas ar vaļēju pieeju, kad iegriezums starp ribām ir garāks un ribas tiek atbīdītas. Šādā tehnikā arī šobrīd nākas veikt operācijas, bet to skaits arvien mazinās. Varbūt īsumā par kaut kādiem riskiem pēc operācijas.
Jā, būtībā pēc operācijas tie riski ir gana daudz, un plaušas kā dzīvībai svarīgais orgāns ir pakļauts dažādām problēmām pēc operācijas. Un, te ir būtiski saprast to, ka mēs, teiksim, ja mums uz kādu laiku nestrādā niere pēc operācijas, tad kaut kādu brīdi mēs varbūt varam izturēt, un tad tā funkcija varbūt atjaunosies, bet ja mums vairākas dienas nestrādā plaušas vispār, tad cilvēks šo periodu var arī nepārdzīvot. Plaušu operācijām biežāk ir, teiksim, sirds ritma traucējumi varbūt iekaisumi, teiksim, pneimonija operētajā plaušā, varbūt asiņošana. Ļoti bieži mēdz būt tā, ka no plaušas šuvēm gaiss turpina izdalīties vairākas dienas pēc operācijas. Tas gan ir arī saistīts ar to, kāda tā plauša ir bijusi pirms tam. Tās tādas biežākās komplikācijas. Anna, varbūt varat pastāstīt vispār par plaušu nokrāsu iekšpusē, vai tā tiešām atšķirās smēķētājiem un nesmēķētājiem? Tas droši arī ir jāstāsta ķirurgiem, jo viņi daudz vairāk redz plaušas iekšpusē nekā pneumologs. Es varu pakomentēt, ka tas tiešām tā ir. Tas tiešām tā ir, un plauša nesmēķētājiem plauša ir rozā krāsā. Tādā varbūt sarkanrozā, teiksim, tādā. Un varbūt ar nedaudz zilganu nokrāsu tad, ja tā plauša ir saplakusi un šajā brīdī neelpo, teiksim, ir atslēgta no elpošanas, bet jebkurā gadījumā, teiksim, smēķētājiem var redzēt, ka ir daudz darvas pigmenti, ja, veidojas šādi pūšļi, tā saucamās bullas. Teiksim, pēc iekaisumiem veidojas saaugumi starp faktiski plēru, kas klāja plaušu, un to plēras slāni, kas izklāja ribas no iekšpuses. Un to tiešām daudz ko var jau redzēt vizuāli. Tādēļ tas tiešām tā ir, tas nav nekāds mīts. Plauša iekšpusē var izskatīties ļoti atšķirīgi. Varbūt tad jautājums šeit būs abiem par transplantāciju. Vispār, cik tas ir izplatīts Latvijā, kādas var būt problēmas, grūtības vai iespējas, lai gūtu tos plaušas. Jā, plaušu transplantācija tas ir tāds liels un sarežģīts jautājums, un es teikšu, ka Latvijā plaušu transplantācijas netiek veiktas, un iemesls ir tāds, ka pašu procedūru, pašu šo te operāciju tehniski izdarīt ir iespējams, bet ar to vien nepietiek. Un ir jāiegulda milzīgs darbs, ir jāveido speciāla komanda, ir jābūt arī donoriem. Jā, ir jābūt sistēmai, kur tas donora orgāns tiek laicīgi atrasts, tiek sagādāts. Biežāk iet runa par cilvēkiem, kuriem, diemžēl, ir kaut kāds smags, neārstējams smadzeņu bojājums. Bieži tie var būt traumas pacienti, ja iet runa par donoriem. Ja, bet šī ir milzīga tāda kā milzīga sistēma, ir jābūvē vairākus gadus pirms tiek veikta pirmā transplantācijas operācija. Un šo darbu, diemžēl, mēs Latvijā neveicam, un viens no iemesliem ir tāds, ka mūsu iedzīvotāju skaits arī ir relatīvi mazs, lai šādu te centru veidot, uzturētu. Un tam centram nepietiek ar izveidi un uzturēšanu, tur jābūt arī ārstiem ir jābūt pieredzēji, un viņiem ir jāveic daudz šādas procedūras, lai to darītu kvalitatīvi. Un tādēļ šobrīd tas mūsu tāds, plaušu ārstu tāda nostāja vairāk ir tāda, ka drīzāk mums jāsadarbojas ar kādu no lielajiem Eiropas centriem, kur šādas procedūras tiek veikts daudz, kur tādi pacienti tiek aprūpēti daudz lielā skaitā, kuri prot to darīt, jo uzsākt no jauna šeit Latvijā to var. Tas prasīs gana daudz līdzekļu un daudz laika.
arī. Tāpēc, un ja mēs nu, teiksim, tā reāli skatoties, veiksim 5 transplantācijas gadā, tas skaits, diemžēl, nav pietiekams, lai uzturētu tādu labu līmeni. Tad varbūt kaut kādi etiskās problēmas varētu rasties. Es domāju, ka nebūtu ētiski pacientam piedāvāt ārstēšanos, skaidri apzinoties, ka mēs nespējam to nodrošināt adekvātā līmenī. Tas būtu neētiski, teiksim, manuprāt. Ja. Es domāju, ka šobrīd mēs ikdienā savā praksē redzam pacientus, kuriem būtu nepieciešama plaušu transplantācija, un, diemžēl, tā nav pieejama. Arī mēs nevaram pacientu vienkārši novirzīt kaut kur uz ārvalstīm, lai to veiktu, jo tur ir vajadzīga vesela sistēma. Un es domāju, tās lietas, pie kā mums ir jāstrādā, jo arī nav tādā pašā laikā ētiski, mūsu pacients nevar saņemt šādu ārstēšanu, ja, kas būtu indicēta un ir varbūt pieejama citiem pacientiem Eiropā. Tas jā, bet es arī gribēju varbūt vēl piezīmēt, ka plaušu transplantācija nav viennozīmīgs glābiņš. Tas nav tā, ka notransplantē plaušas un pēc tam viss ir kārtībā. Tikai noteiktas slimības, noteiktā smaguma stadijā, kurām ir šī indikācija tikt transplantētām, pacientam saņemt transplantāciju. Un mums noteikti pie tā ir jāstrādā, bet kā jau Rihards teica par to, ka mums ir jāveido sistēmiski veids, kā to izdarīt vislabāk pacientam, lai viņš būtu vislielākais ieguvējs un tiešām saņemtu kvalitatīvu aprūpi. Es būtībā redzu to kā tādu politisku lēmumu. Ja mūsu valsts izlēma, ka mēs virzamies uz to, ir izdalīti līdzekļi, ir konkrēts nospraustas mērķis, tad šāda komanda var tikt veidota. Bet tas noteikti, šis nu gan ir kaut kas tāds, kas nav vienam ārstam vai vienai nodaļai paceļams. Ja? Tas tiešām tam ir jābūt valstiskai programmai, un tam ir jābūt labi plānotam, labi izveidotam. Tas, varbūt nākotnē mēs kādreiz varētu veidot kaut kādu sadarbību ar Skandināvijas valstīm vai varbūt Baltijas mērogā. Es nezinu, bet es domāju, vispirms ir jābūt politiskam lēmumam. Anna, varbūt jūsuprāt, kādas ir jaunākas, inovatīvākas ārstēšanas metodes, varbūt kaut kādas vislabākas tagad? Tās inovācijas ik pa laikam rodās, un tad ir tādi lielie punkti, kas ir tiešām mainījušas pneimoloģiju vai torakālo ķirurģijas, onkoloģijas pacientus. Es domāju, ka viena no tām viennozīmīgi bija astmai, inhalējumie medikamenti, ja, kad pacientam viņš varēja mājās kvalitatīvi. Tagad mums pacienti var ārstēties, un ir ļoti daudz jaunu medikamentu, kas nāks tieši arī hroniskai obstruktīvai plaušu slimībai. Arī ļoti interesanti ir tāda grupa, plaušu slimību grupa, ko sauc par intersticiālām plaušu slimībām, kam ir apakš sadalījums, un tur dažām no tām ir tiešām nāk tie medikamenti, notiek pētījumi, lai pacientiem tie būtu pieejami. Un es domāju, arī onkoloģijā tas, kas šobrīd notiek, tiešām, ka mēs varam jau dot nevis visiem vienādu terapiju, bet mērķēti paņemot šūnas, izpētot to, kādas tās ir un kāds ģenētiskais materiāls, tad mēs varam arī uz to iedarboties ar specifisku terapiju, kas ir izvēlēta tieši šim pacientam. Tā kā es domāju, ka mums ir ļoti daudz nākotnē labu lietu pneimoloģijā, kur mēs varēsim arvien labāk palīdzēt saviem pacientiem. Kā darbojas vispār mākslīgas plaušas? Vai jūs uzskatāt, ka nākotnē pacientam tas būtu izdevīgi ārstēšanai? Es domāju, ka tas ir pēc būtības. Mākslīgās plaušas jau nav kaut kas, ko var tā implantēt iekšā un ar to staigāt, bet tā ir ierīce, kura var palīdzēt pārdzīvot kaut kādu periodu, kad plaušu bojājums, pašam savu plaušu bojājums ir tik plašs, ka cilvēks tā dēļ varētu iet bojā. Bet mēs zinām, ka šādas problēmas gadījumā plaušas varētu atkopties pēc nedēļas vai pēc 2, un cilvēks atkal varēs elpot ar savām plaušām.
Un tad šo te grūto brīdi šajā gadījumā tad varētu to izmantot. Un šāda metode ir pieejama. Un Latvijā arī šāda metode ir, un arī atsevišķos gadījumos arī tiek lietota. Bet tas nekas es gribu uzsvērt, nekas no šīm te šķietami tādām interesantajām un jaunajām tehniskajām metodēm, arī tāpat arī plaušu transporta. Nekas no tā nav tāda panacēja. Tas ir lietojams kaut kādos noteiktos gadījumos, noteiktās situācijās, un arī katra no šīm metodēm pat pa sevi arī var radīt ļoti nopietnas problēmas. Tādēļ ar to, kā jebkurām zālēm, pat arī faktiski var būt efekti, un diemžēl var būt arī blakus efekti. Tad noslēdzošais jautājums vispār, kādi ir jūsu novēlējumi jaunatnē, lai uzglabātu savu plaušu veselību? Es no savas puses varu pateikt, ka vajag baudīt šodienu, pilnīgi noteikti, bet ar domām par nākotni, par rītdienu, ka jaunībā liekas, ka tas ir tāds ilgstošs un nekad nekas nemainīsies, bet tomēr mums jāņem vērā, ka viss, ko mēs savas dzīves laikā nodarām savām plaušām, ka tas tomēr uzkrājās, un tā ir jāpadomā par tām dienām, ka varbūt mums vajadzēs to plaušu kapacitāti pilnā apjomā. Jā, es varu pievienoties šādam novēlējumam, un tiešām domājiet par sevi un rūpējieties par sevi, un esiet kritiski pret informāciju, ko jūs saņemat no masu mēdījiem un no interneta. Jo šodien, faktiski tā nav jauna atziņa, ja, bet internets faktiski tiek salīdzināts ar tādu milzīgu tādu miskasti. Ja? Es atvainojos, ja? bet šajā miskastē, protams, ir daudz kas vērtīgs, ja? bet teiksim, tā neliederīgā un kādreiz pat kaitīgā informācija, diemžēl, ir ļoti daudz. Ja? Un tāpēc pilnīgi visur nebūs rakstīts apakšā maziem burtiem, ka šim drīkst ticēt vai nedrīkst ticēt, tāpēc svarīgi attīstīt savu kritisko domāšanu. Un tad negaidīt, ka viss pats pāries, un jāiet pie ārsta. Jā. Tieši tā. Ja, paldies jums liels. Jā, paldies, ka uzaicinājāt. Mums šodien ciemos bija torakālais ķirurgs Rihards Mikls-Migelps un pneumoloģe Anna Saliņa. Paldies!